dienu. Mans vārds ir Renārs Zeltiņš, un nākamais prezidents vairs tiešām nebūs Pērziņš. Nebūs vairāk tas no katecīnas sulas. Mums vajag tādu, lai pa naktīm labi guļas. Tikai uzmanīgi vajag tās balsis skaitīt, lai par prezidentu nekļūst kurš katrs kaimiņš. Mēs meklējam kādu, par ko lepoties var. Viens jautājums ļoti dziļas sirdīs mums skan. Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi, kur tu esi? Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi, kur tu esi? Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi, kur tu esi? Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi? Es nevaru tevi atrast. Tu esi vajadzīgs, mums ļoti nevajag šito pārprast. Kur tu esi? Es meklēju tevi. Tu esi man tik svarīgs, tā kā Ēģiptei dievi. Kur tu esi? Kur mums tevi meklēt? Esmu gatavs iet tev pakaļ kaut vai karstākajā peklē. Bet tev jāzin, ka vienmēr būšu klāt. Jo galu galā mums līdz galam jānonāk. Man nav svarīgi, vai tu esi super fashion. Galvenais, lai neesi tu nothing special. Man nav svarīgi, vai tu kaut ko no judo proti. Galvenais, lai nelasi no lapiņas tik ļoti. Man nav svarīgi, kur tu būsi ievēlēts. Pilnīgi vienalga, vai tu dakters vai vieglatlēts. Galvenais, lai lepnums būtu mums. Lai nauda būtu mums. Lai nafta vienmēr plūst, jā. Olas ir klāt, olas meklē tev. Vai tu esi gatavs, prasīs tev pat mazi bērni. Tev ir jābūt gatavam, jābūt naftas kanām. Atceries dēls, nedzīvo pie svešām mamām. Būsi tu pie stūrs, visi tautu sitīs plaukstas. Daudz naudas. Bet ja nopietni, tad esi vajadzīgs mums ļoti. Ļoti ceru, ka to angļu valodu tu proti. Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi, kur tu esi? Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi, kur tu esi? Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi, kur tu esi? Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi? Viss ļoti strauji mainās, kā jau redzat, teiksim. Facebooks nopirka WhatsApp, pēc Žanis nopirka Faceit. Zatvars gribēja atlaist Saim, bet Saim atlaidz Zatvaru. Un tā Bērziņš kļuva par kuģi kapteini. Viņam pieder pils, viņam pieder puse no valsts. Viņš brauc ar septiņiem melniem bumeriem pusdienās. Miesas sarga blakām pārlādē bises. Un kā viņš iesāk runa, jūs sen esat cisti. Visi panikā uz Angliju jau bīdas teigā. Izmisumā kliedzot, kur ir vaira vīķi Freiberg. Des kāpēc ievēl tos, kuri vispār ir klus. Un tos, kuriem domāšana nav tā stiprākā puse. Mums vajag kādu, kurš spēj motivēt un uzrunāt tautu. Mums vajag tādu, kurš māk startautiski pārstāvēt valsts. Bet mums ir tādi, kur māk angliski tikai purināt galvu. Lūdzu atsaucies, ka tauta nosirds klusumā sauc. Kur tu esi, mans prezident? Mans prezident, mans prezident. Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi, mans prezident? Mans prezident, mans prezident. Kur tu esi, mans prezident? Kur tu esi? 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 Mans prezident.